Vides objekts Sidraba ābele, Brīvības ielas un Neretas ielas krustojuma rotācijas aplī tika uzstādīts 1. februārī. Iepirkuma līgums ar būvdarbu veicējusajā Ošakalns celtniecība liecina, ka Jēkabpils pilsētas pašvaldība par jaunās instalācijas izveidošanu un uzstādīšanu iztērējusi 38,7 tūkstošus eiro. Vides objekta autors Visvaldis Asaris stāsta, ka instalācija simbolizē ābeli, kas latviešu folklorā ir dzīvības un auglības koks. Iedzīvotājiem ir dažādi viedokļi par jauno objektu, bet lielākā daļa līdzību ar ābeli nesaskata. Kad es uz viņu skatījos, es domāju, ka šī konstrukcija vēl tiks tālāk veidota un kaut kas tiks papildināts, jo nosaukumu es viņai nevarēju izdomāt. Un tad, kad man pateica, ka Sudraba ābele, šīs te instalācijas nosaukums ir, tad es tā pabrīnījos, kad... jebkurā gadījumā man viņa ar ābeli neasociējās. Jebkurai instalācijai jārada kaut kādas izjūtas, tad, teiksim, šajā gadījumā man viņas nerada tādas, lai es priecātos kā par objektu, ar kuru varētu lepoties Jēkabpils. Nekas īpašs, manuprāt. Nekas īpašs. Izstāstiet, kāds jūsu vērtējumā ir šis objekts? Smuki, skaisti, priecē, kaut kas jauns. Ļoti interesants. Izskatās, kā ābele būtu. Ir iedzīvotāji, kuri uzskata objekta izveidē ieguldītos līdzekļus par nelietderīgi izmantotiem. Kā jums patīk? Nepatīk. Vai... Es uzskatu, ka naudu varēja iztērēt daudz lietderīgāk, sakārtojot iekšpagalmus, kaut vai piešķirot naudiņu bērnu dārzim un tik daudz nesakārtotu lietu. Varēja iestādīt vienkārši dzīvu ābelīti, kura pavasarī priecēt ar ziediņiem. Rudenī varbūt tās kāds arī noplūk to ābolīti, bet būtu skaisti šīs objekts neatgādina ābeli. Sidraba ābele tika izvēlēta no kopumā 7 idejām, kas tika iesniegtas pašvaldības organizētajā konkursā vides objekta dizaina izstrāde Brīvības ielas, Neretas ielas krustojumā. Konkursa vērtēšanas komisija uzsver, ka Visvaldža Asara dizaina ideja izvēlēta, jo tā harmoniski iekļaujas krustojuma aplī. Vizuāli ir labi saskatām no visām pusēm, bet vienlaikus neapgrūtina redzamību autovadītājiem. Tāpat tiek uzsverts, ka metāls kā materiāls un tā konstruktīvais risinājums atbilst Jēkabpils konkrētajai vides telpai.